Re, viss ēters ir te! Straujies cenu kāpums varētu ievērojami palielināties nākamā gada 3. ceturksnī. Tāda ir Latvijas bankas inflācijas optimistiskā prognoze. Vienlaikus bankas eksperti ir piesardzīgi un atzīst, ka dažādu faktoru ietekmē tas var prasīt arī daudz vairāk laika. Par to un citiem saistītiem tematiem ekonomikas eksperti šodien diskutēja Latvijas bankas organizētajā konferencē. Ziņo Iļa Koziņs. Pat laban, Latvijā ir straujākā inflācija salīdzinājumā ar visām pārējām eirozonas valstīm. Taču iemesli ir pavisam citi nekā 2008. Gada pasaules finanšu krīzes priekšvakarā. Pat laban, straujo inflācijas tempu lielā mērā nosaka energoresursu cenas. Taču labā ziņa ir tāda, ka tās sāk nedaudz samazināties. Piemēram, tas notiek ar gāzes cenām, un atkarībā no līgumiem šis cenu samazinājums atspoguļosies arī tarifos, pateicoties jaunajiem regulējumam. Mainoties gāzes cenai, kas ir ikmēneši pārskatītā līgumā noteikti, komersants informē katru mēnesi regulātoru, ka cena ir mainījusies, un ja tā ir gājusi uz leju, attiecīgi iesniedz samazinātu tarifu. Tā kā mums šobrīd vairākas atdzīvotās vietas, kur tarifi ir kritušies par 5-10%, dažos gadījumos 15%, atkarībā no tā, kāda ir bijusi iepriekš piefiksētā gāzes vērtība. Strauja ir arī pārtikas inflācija, jo īpaši Baltijas valstīs. Agroresursu un ekonomikas institūta vadošā pētniece Ingūna Gulbe to skaidro ar salīdzinoši zemām pārtikas cenām Latvijā nekā citās pārtikušajās Eiropas Savienības valstīs. Tāpēc mēs šo cenu lēcienu jūtam vairāk. Būtisks faktors pārtikas preču cenā ir arī Latvijas augstais pievienotās vērtības nodoklis pārtikai. Polijā, kaut arī uz laiku, PVN likme pārtikai ir nulle. Ja mēs aizējam Latvijā uz veikalu, tad pa 10 eiro mēs varam nopirkt kaut kādu vienu lietu. Bet ja mēs to pašu lietu, kas maksātu no ražotāja iznākusi, tikpat nopērkam Polijā, tad mums paliek vairāk kā 2 eiro pāri. Un uz katru tādu darījumu mēs varam nopirkt vēl kaut ko, piemēram, sviesta paciņu. Tas ir ļoti būtiski, un cilvēki to jūt. Līdz šim pēdējos 10 gadus Latvijas darba devēji bijuši ļoti kūtri ar inflācijas kompensēšanas mehānismiem, taču viss mainījās šovasar jūlijā. Darba devēji sākuši nedaudz palielināt algas, lai kompensētu straujo cenu pieaugumu, taču atšķirībā no 2008. Gada tas tiek darīts daudz apzinātāk. Daudz cilvēki, gan darba devēji, gan darba ņēmēji, centās izvairīties no situācijas, kad tagad pieliek pie algas un pēc tam vienīgais ceļš ir atlaist. Līdz ar to tā uzmanība tirgu ir nedaudz tāda sāsināta uz to, lai mēs neizdarītu kļūdas un neuzkāptu uz tiem pašiem grābekļiem. Saskaņā ar optimistisko scenāriju straujais cenu pieaugums varētu ievērojami pieņemt nākamā gada 3. ceturksnī, sasniedzot 3% lieksni, liecina Latvijas bankas prognoze. Vienlaikus banka piedāvā pesimistisko scenāriju. Saskaņā ar to, ja inflācija ir sasniegusi līmeni virs 8%, aiziet atpakaļ pie 3% inflācijas, varētu prasīt daudzus gadus. Ilija Koziņcovs, Perševits, Latvijas televīzija.